Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Matevaņģēlijas 6. Nodaļas, kur 33. Pantā Jēzus saka: Meklējiet visu pirms Dieva valstību un viņa taisnību, tad jums viss pārējais tiks iedots. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, Tu redzi mūsu katru un pazīsti mūsu sirdis. Tu redzi, kāda mēs cilvēki reizēm esam, ka mēs dzenamies un tiecamies pēc visām lietām, kas mūsu dzīvē ir vajadzīgas, kas patiešām ir nepieciešamas un kuras mēs esam iedomājušies, ka mums to vajag. Par tik daudzām lietām mēs domājam, rūpējamies, raizējamies, par tām arī Tevi lūdzam, meklējam, kā varētu to visu piepildīt un īstenot. Un tad brīžiem mēs attopamies, ka kaut ko ļoti svarīgu esam palaiduši garām. Un tā ir Tava valstība un Tava klātbūtne, tas, ko Tu mūsu dzīvēs dari. Mēs skatāmies uz svēto dienu, tādu kā šo, un domājam, cik labi, ka mums ir tāda iespēja kaut mazliet tajā ikdienas ritmā apstāties un vairāk padomāt par to, kas īstenībā ir svarīgs. Cik labi, ka tas vispār ir klātesoši mūsu dzīvē, ka neesam pilnībā par to aizmesuši, ka kaut kā neesam pazaudējuši to dārgo pērli, kas ir Tava valstība un Tavs tuvums. Tad šovakar Tu maini mūsu domāšanu. Tu aicini mūs pavisam savādāk ieraudzīt to, kā lietām vajadzētu notikt. Ka īstenībā tieši tas, kas notiek mūsu attiecībās ar Tevi, ir pats svarīgākais. Tas ir visa pamats, visa sākums, no tā izriet visas pārējās lietas. Ja vien mēs varētu savā dzīvē šajā gājumā ieraudzīt to, kas patiešām ir vajadzīgs mūsu mieram un piepildījuma sajūtai, tad iespējams daudzas no tām lietām, par kurām mēs rūpējamies un raizējamies, vairs neliktos svarīgas. Un vienlaikus tās, kuras patiešām ir vajadzīgas tam, lai mēs varētu dzīvot un pastāvēt, kā šodienas lozungā Kristus to saka, tās mums tiktu iedotas. Jo Tu esi žēlastības pilns, Tu esi varens un bagāts. Tu patiešām vari piešķirt krāsas visām lietām. Tu vari dot izdošanos tur, kur cilvēki ir izmēģinājuši visus savus spēkus un cilvēcīgi nekas viņiem nesanāk. Tu, kungs, esi tas, no kura nāk visa veida svētība, visa veida panākuma un izdošanās. Tāpēc mēs Tev šovakar pateicamies, ka šajā svētdienas vakarā mēs varam vēlreiz apņemties savā sirdī Tavu valstību un Tavu klātbūtni nolikt nevis pēdējā vietā tur, kur paliek pāri laiks un spēks, bet nolikt to pirmajā vietā. Un tiešām savu nedēļu sākt ar svēto dienu, apzināties, ka tikai tad, kad mums ir bijis laiks, kurā Tavs gars ir varējis mūs ietekmēt, mainīt, piepildīt. Tikai tad jau visiem pārējiem nodomiem, lūgumiem, centieniem ir lemts izdoties. Mīļais Dievs, mēs lūdzam maini Tu pats mūsu domāšanu, maini šo mūsu sirds stāvokli un māci mums, kā mēs varam Tavu valstību nolikt pirmajā vietā. Jo Tu zini, kungs, ka reizēm ir tā, ka mēs Tevi meklējam un saucam, un mums pašiem ir sajūta, ka īsti līdz galam nepiedzīvojam tik dziļi, tik dzīvi šo Tavu klātbūtni, kā mēs to gribētu. Un atkal tajos brīžos mēs reizēm samulstam un mums liekas, varbūt nav vērts, bet Tu aicini mūs domāt citādi, ka tieši tas jau ir mūsu dzīves īstais uzdevums – neatlaidīgi Tevi meklēt, lūgt, klauvēt, līdz mums tiek atvērts, līdz mēs atrodam, līdz patiešām mēs tiekam sadzirdēti. Ļauj, kungs, ka tieši tas kļūst par mūsu dzīves mērķi un uzdevumu – iemācīties Tevi ieraudzīt savas dzīves centrā, iemācīties dzīvot no Tava gara klātbūtnes, apzinoties, cik tā ir izšķiroši svarīga.
Un vienalga, ko mēs sāktu darīt, vienalga, kur mēs dotos, vienalga, kas šobrīd stāvētu mums priekšā, ka mēs varētu vispirms atcerēties par Tevi un saprast, ka Tev jāpajautā padomus, Tev jāizlūdz svētība, no Tevis jāsaņem gudrība un spēks. Kungs, ļauj mums šādā noskaņā dzīvot katru savas dzīves dienu un mirkli, un dod, ka katra svētā diena mums to atgādina īpašā veidā. Bet arī šovakar, tieši tāpēc, ka esam ar Tevi runājuši un sastapuši Tavu garu, mēs gribam Tev uzticēt tad arī visu pārējo. Jo tiešām mēs atzīstam, ka bez Tevis nevaram to visu nosargāt un piepildīt. Bet ja Tu esi ar mums, tad mēs varam droši visu atlaist Tavās rokās, atpūsties un zināt, ka Tev pieder gan mūsu dzīve, gan mūsu mīļie, gan arī tas laikmets, kurā mēs dzīvojam, gan arī cilvēki, ar kuriem kopā esam mūsu zemē un tautā. Ļauj, Kungs, mums visas lietas skatīties caur Tavas valstības tuvumu un tajā smelt spēku un mieru. Tev pieder visas lietas, un Tev gribam no sirds piederēt arī mēs. Vadi Tu pats mūs un māci mums, tā kā Kristus mūs ir mācījis. Bet pār visām lietām mēs Tevi gribam arī lūgt ar viņa paša mācītajiem vārdiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.